Bez rezultātiem beigusies kārtējā Rēzeknes pašvaldības rīkotā izsola, meklējot topošā rekreācijas centra nomnieku. Un šī ir jau 8. izsoļu kārta, taču uzņēmēji neatsaucas. Tikmēr būvniecība tuvojas nobeigumam. Trīs stāvus augstā 0,3 hektārus plašā ēka tiek būvēta jau gandrīz 3 gadus. Nu, telpās jau atklājas projekta vērienīgums. 6 pirtis, 6 baseini, tostarp 2 uz terases. Augšējā stāvās 16 telpas paredzētas spā procedūrā. Izmantoti apdedzinātas priedes, dēļi no Somijas, ķieģeļi no Vācijas, granīts no Portugāles, 3 metrus augsti koki apzaļumošanai vēsti no Polijas. Būvniecības izmaksas pieaugušas vairākas reizes. Vēl pirms mēneša doma prasīja aizdevumu 500 000 eiro vērtībā. Sekoties vēl karam papildus, mēs saprotam, ka turismu plūsma no austrumu puses izslēgta vispār. Kaut gan sākotnēji viss bija rēkināts, ka mums ir gan Lietuva, Igaunija, Baltkrievija, Krievija, jo robežas ir tuvu. Tagad vēl parādījās vēl viena problēma. Parādījās Eiripors, kas arī būvkomersantus tā kā ļoti attur no kaut kādiem straujiem soļiem. Un viņi nav gatavi mesties un būvēt tagad Rēzeknē tādu tiešām lielu objektu. Proti blakus rekreācijas centram projekts paredz būvēt viesnīcu. Centrs būvēts ar Eiropas Savienības fondu līdzfinansējumu. Un ja pašvaldība neatradīs uzņēmēju, kas tur ieguldīs 500 000 eiro, līdzfinansējums būs jāatdod.